Būs vai nebūs plašs karš tuvajos austrumos? Šis jautājums pēdējās nedēļas laikā bijis daudzu pasaules valstu vadītāju, starptautisko organizāciju un mediju redzeslokā. Tas potenciāls kara eskalācija ir neizmērams un pietiekami plašs, un tas atskaits punkts, protams, mums ir dažādi tuvo austrumu konflikti, to starp arī konflikti starp Izraēlu un Libānu pēdējo 20 gadu vēsturē, un arī sanāk līdz ar to, un tas potenciāls attīstīties vardarbībai ir pietiekami liels, bet kā jau jūs pieminējāt, tas nākošais atskaits punkts noteikti būtu sauzemes spēku ieviešana Libānā. Arī vakar ANO ģenerālās asamblejas laikā nevienu reizi vien izskanēja bažas par situācijas tālāku eskalāciju. Tikmēr Izraels vēstnieks ANO pauda, kaut arī nesteidz sākt sauszemes iebrukumu, Izraela to gatava nepieciešamības gadījumā darīt. Mums ir pieredze Libānā. Mēs nesteidzamies sākt sauszemes iebrukumu. Es negribu sūtīt savu dēlu, mēs nevēlamies sūtīt savus zēnus karot uz svešu valsti. Taču esam apņēmības pilni aizsargāt Izraēlas civiliedzīvotājus. Mēs dodam priekšroku diplomātiskam risinājumam. Ja tas nedarbojas, mēs izmantojam citas metodes. Pilna mēroga karš nav neviena interesēs. Pat situācijai sāsinoties, diplomātisks risinājums joprojām ir iespējams. Faktiski tas ir vienīgais ceļš uz ilgstošu drošību, ļaujot abu valstu iedzīvotājiem droši atgriezties savās mājās pierobežā. Par ASV iesaisti, no vienas puses, protams, mēs vēl joprojām turpinām cerēt, ka diplomātijai šajā konfliktā ir vieta, jo ļoti daudz uzstādījumu, ko Netanjahu ir izvirījis, gan attiecībā uz Gāzu, gan attiecībā uz Hezbollah pēc savas būtības ir varējuši tikt panākti diplomātiskā ceļā, un daļa no tiem varētu arī tikt iestrādāti Gazas pamiera kontekstā. Uz Baidena izteikumiem reaģējis Libānas ārlietu ministrs. Viņš norādīja, ka ASV prezidenta izteikumus ANO nevērtē kā daudz sološus, taču pauda, ka joprojām cer uz Vašingtonas iejaukšanos. Vērojot pēdējā gada kontekstā ASV spējas nomierināt Netanjahu savā lēmuma pieņemšanā attiecībā uz reģionu, es nebūtu pārāk pozitīvi noskaņota, kad Netanjahu tiešām ir interesēta sadarbībā uz ASV. No otras puses arī, protams, jāņem vērā ASV prezidenta vēlēšanu nākšanu. Izraēlai turpinot veikt triecienus pa mērķiem, Libānā turpina augt arī bojāgājušo skaits. Ziņots arī par vēl viena augsta ranga Hezbollah komandiera nāvi. Hezbollah של היום זה לא Hezbollah של לפני שבוע. רצף המכות שהוקה בפיקוד והשליטה, בפעילים, באמצעי הלחימה, כל הדברים האלה הם מכות קשות ביותר. Izraela lielu uzsvaru likus uz pretinieka ieroču iznīcināšanu. Hezbollah ir milzīgs arsenāls, ko piegādā Irāna. Atšķirībā no Hamas Gazā, papildu bruņojumu no Irānas var piegādāt pa sauszemi caur Sīriju. Irāna ir reģionā galvenais drošības izaicinājums Izraēlai, un līdz ar to arī Irāna šīs te pretestības as koalīcija, jeb ļaunuma koalīcija, kā mēs to varam tulkot no angļu valodas, kas ir tātad Hezbollah Libānā, kas ir Hutieši Jemenā, kas ir dažādi grupējumi Sīrijā un Irākā, kur arī ir viņu aktivitātes novērotas, bet varbūt šajā kontekstā mazākas, un daļēji tie ir arī Hamas Gazas teritorijā. Pēdējā nedēļa Libānā atsauc atmiņā aizvadītā gada notikumus Gazas joslā. Gluži kā tur arī Libānas dienvidu iedzīvotājiem Izraela izteica brīdinājumus doties prom no teritorijām, kurām draud uzbrukums. Izskanējis, ka brīdinājumi varēja būt nepietiekami, nedodot pietiekami daudz laika evakuācijai. Viens aspekts, ka, protams, lai arī ir šie militārie uzbrukumi militārajām struktūrām, tomēr ir arī uzbrukumi iedzīvotājiem, civilajām struktūrām. Tur, protams, papildus ir izaicinājums tam, kā Hezbollah izvieto savas militārās rūpnīcas. Protams, tās ir cieši miedarbojas ar civilo infrastruktūru. Šajā kontekstā liela loma spēlē proporcionalitātes aspekts, kas arī vienmēr starptautiskajās tiesiskumā ir būtisks elements. Vai tiešām tas mērķis, ko mēs cenšamies sasniegt, attaisno to bojāgājušo civiliedzīvotāju skaitu. Konflikta plašāka eskalācija tuvajos austrumos novērš uzmanību no tā, kas notiek Gazas joslā, norāda pētniece. Taču vēl vairāk tas novērš uzmanību no situācijas okupētajā rietumkrastā.
pastarpināti visam tam, ko mēs esam redzējuši pēdējā gada laikā, nu jau gandrīz gada laikā, kas notiek Gazā, pastarpināti cilvēku pārvietošanai, nogalināšanai, Gazas palestīniešu apcietināšanai bez tiesas sēdēm. Ārkārtīgi tīpaši pēdējos mēnešos aktivitātes norisinās arī Rietumkrastā. Kam pēc būtības nu, nav nekāda sakara ar Hamas. Ja. Tā vienkārši runājot, setleru kustības vēl joprojām turpina izplasties, cilvēki tiek apcietināti, tiek nogalināti katru dienu. Pagājušajā nedēļā ANO ģenerālas asamblejas balsojumā tika apstiprināta rezolūcija, kas aicina Izraelu gada laikā atstāt palestīniešu teritorijas, ko tā okupējusi. Par šādām teritorijām tiek uzskatīta Austrum Jeruzaleme un Rietumkrasts. Par nesaistošās rezolūcijas pieņemšanu nobalsoja 124 valstis, arī Igaunija un Latvija. Atturējās 43 valstis, tūskait Lietuva.